Šīs apvidus automašīnas un jaudīgās laivas nopirktas par uzņēmuma Latvijas Finieris ziedoto naudu. Bet busiņos ir ģeneratori, darbarīki un guļamais. Viss, kas noder frontē. Arī mednieku ziedotie gaļas konzervi, dobeles dzirnavnieku produkcija un lāču maize, ko ukraiņu karavīri ļoti iecienījuši kā gardu un sātīgu. Vedam formas ziemas, kas ir ļoti noderīgi karavīriem. Tur kā ir siltās bikses, divas rezerves bikses, kas ir, principā forma ir tā, ka mēs karavīri, kuram mēs vedam formu, viņš ir apģērbs pilnībā. Kā arī dronus mēs vedam, kas ir puišu acis, un mediķiem ir medmāsām palīdzība ar to, ka viņas Ja viņas redz tur tālumā, ir puisis kritis guļ, un viņi redz, viņš dzīvs vai ir kritis, ja? Tas ir izdala siltumu, tātad ir jēga viņa līst viņam pakaļ, riskēt ar savu dzīvību un glābt viņa dzīvību. Ukraiņu karavīriem aizvedīs arī individuālās maltītes, ko var uzsildīt bez uguns. Ražots Latvijā un iegādātas par ieņēmumiem un ziedojumiem no pianista Aleksandro Sokina brīvības festivāla Ukrainas atbalstam. Viņiem tagad ir ļoti sarežģīti Ukrainā, viņiem ir ārkārtīgi grūti apstākļi, bet viņi karo nevis tikai par sevi, ne tikai lai atbrīvotu savu valsti, bet arī par visas Eiropas nākotni. Jo mēs arī, kā Krievijas kaimiņi, sapratam, ka mēs esam zem tā, mēs esam riskā un mēs arī nevaram būt droši par savu nākotni. Krau papildina arī privātu personu ziedojumi. Dzintra Gulbe ar vīru atbraukusi no Jelgavas novada nākotnes. Ar visu zīmīti ir, karavīriem ir sataisīts iekšā. Ir žeķis, kafija un das, viss, kas iekšā. Jā, un vēl jau mašīnas bagāžnieki arī, kas te jums vēl ir? Saimniecībā nodarīts lietas, jā? Jā, vēlis mašīna, boilers, visi jauns. Viņi vairākas reizes dod, palīdz, bet ļoti ir kautri, kā mūsu latviešu tauta, sēž mūsu pensionāri, kas daudz dar, viņi palīdzē. Arī puiši, kas ir šobrīd rehabilitācijā, viņiem dāvanīja spērķi. Šobrīd viņi arī atveda un es tā skatos, ka šis visdrīzāk aizies uz hospitālu. Gulbes kundze konvaja puišiem līdzi dot vēl arī ceļa naudu benzīnam. Jūs iedomājat, pensionāri cilvēki, kas var atļauties iedot naudiņu un ziedot palīdzību Ukrainai. Šis ir jau 56. Palīdzības konvojs, ko organizē Latvijas Ukraiņu biedrību konfederācija Viče, kur tieši krava nonāks, pagaidām netiek atklāts drošības apsvērumu dēļ. Brauciens gar frontes līniju ir bīstams, jo ienaidnieks šauj arī uz brīvprātīgajiem, kuri apgādā Ukraiņu karavīrus. Judita Čunka, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija. Redzams, cik kas tie.